Labvakar, laika ziņās debesis šī rīta un dienas laikā pakāpeniski skaidrojas, taču tagad vakarpusi no dienvidrietumiem mūs sasniedz spalvmākoņu josla, un tā ir patiešām iespaidīgi pašlaik uz vakarpusi tā tik ļoti izceļas debesīm, un tagad, kad būs saulrietis, tad droši vien būs skaists skats ārā. Bet nu, tā tad vēl par pagājušo diennakti. Satelīta animācijā jūs ļoti labi varat redzēt, kā zemo mākoņu migla zona pakāpeniski aizkāpja prom no Latvijas, un tagad pēdējās stundas uz sešiem mums no Vācijas, Polijas, Kaļiņingradas uz Latviju tuvojas spalvmākoņu josla, kā jau es to minēju. Bet nu tā tad tagad par nākamo diennakti Latvijā. Pie mums debesis apmāksies pilnībā, laiks būs ļoti mākoņains, vienīgais valsts austrumos debesis vēl naktas pirmajā pusē saglabāsies daļēji apmākušās, un līdz ar to arī temperatūras atšķirība diezgan neliela. Piekrastes rajonos klasiski daudz siltāks ar plus 7, plus 10 grādiem, ir tīpaši visiltākais Kurzemes piekrastē. Savukārt iekšzemes nodos ļoti lielas atšķirības nebūs, pateicoties blīvajai mākoņu segai. 4-5 grādi Kurzemē, līdzīgi situācija arī valsts centrāla daļā ap 3-4 grādiem, un valsts austrumos arī ap 2-3 grādiem, tā kā temperatūra ļoti līdzīgās robežās, un vējš no dienvidrietumu puses ir ātrums 7-10 metru sekundē brāzmās, tad vairāk piekrastes rajonos. Dienas laikā debesis nomāksies visā Latvijā un tikai brīžiem vietām varbūt kādā brīdī noskaidrosies un mūs sasniegs arī nokrišņu mākoņu pirmā, tātad no sākuma tie sasniegs Kurzemes pusi un dienas laikā temperatūra plus 10 plus 11 grādiem Kurzemē. Pārējā Latvijā ap 8-9 grādiem vienīgais izņēmums būs valsts austrumu daļa, kur pēc naktas tā arī ļoti siltāks nekļūst temperatūra tā ap plus 4, plus 6 grādiem, bet savukārt tad, kad mūs sasniegs nokrišņu zona un tā Latvijas šķērsots, pārsvarā rītdienas gaitā tā neizies tālāk par valsts centrālo daļu, tā kā Kurzemē nelielas lietas, valsts centrāla daļā, uz vēlāk uz vakarpus ap 6 varbūt nelielas lietas, bet tālāk uz valsts austrumiem gan nokrišņu mākoņi diez vai rīt paspēs aiziet. Laika ziņās, tas arī viss, lai jums jauks vakars, visu labu!